iekšā savu prātu, savu sirdi, savu saprašanu mēs atdodam. Mums mēs atdodam, jo atdodot iegūst, atdodot iegūst, atdodot vecā zināšanas un paņemot jaunas, mēs iegūstam. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo noslēpumu, ka atdodot mēs iegūstam. Halleluja, slāva Tev, Kungs! Slāva, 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 slāva! Mēs atdodam sevi, mēs atdodam sevi, mēs atdodam, mēs Tev pateicamies. Halleluja! Halleluja! Man ir varens kungs, saki! Man ir Dievs, kas joprojām dara visu! Amen! Pasakiet savu blakus stāvošiem atkal un atkal. Es esmu brīnišķīgi radīts, un es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Un man pieder dziedināšana, man pieder taisnība, man pieder attaisnošana. Jēzus vārdā man pieder. Un es esmu divi bērns. Es esmu divi bērns. Un visi, kas aizmugurē, nāk uz priekšu sēdēt. Visi, kas aizmugurē, nāk uz priekšu sēdēt. Aizmugurē taisnības nebūs pašas par sevi. Nāc tuvāk, lai tu labāk var redzēt, dzirdēt, saskatīt. Tas kungs kalpo pie altāriem. Nebaidies no tām priekšējām rindām. Slavu Tev, kungs. Nebaidies. Tu esi īpašs cilvēks, tad tu esi šodien šeit. Pasaki otram, pašam tev laikam neērts jau teikt. Pasaki, es esmu īpašs cilvēks. Nāc kaut kur tuvāk, nāc tuvāk. Es esmu īpašs cilvēks. Es esmu īpašs cilvēks. Es esmu īpašs cilvēks. Jēzu Kristu. Nu, tagad visi apsēžamies. Pasaki, es esmu īpašs cilvēks. Sanīs, jau to dzirdi? Tu esi īpašs cilvēks. Es esmu īpašs cilvēks. Radīts Jēzu Kristu. Labiem darbiem. Ko Dievs jau iepriekš, sen atpakaļ ir sagatavojis. Lai es tajos dzīvotu. O, svētais gars, kur ir šie darbi? Kur ir? Kas tas ir, kas man jādara? Halleluja, slāvētā, kungs. Atdodot mēs iegūstam. Un par to mēs šeit runāsim. Atdodot mēs iegūstam. Debes valstības noslēpums ir, ka iegūt var atstājot. Iegūt var atdodot. Iegūt var otram kalpojot, tas ir interesanti. Es te izlasīju vienu lietiņu par kodolu, nu ne fiziku, jā, nu fiziku, kodolu fiziku par ātomu uzbūvi. Un izrādās, ka ātomos mēs atceramies skolas laiks, un kas ir skolā mācījies kaut ko par ātomiem? Nu kaut ko mēs mācījāmies, jā, mēs neatceramies, ka mēs mācījāmies, kaut ko mēs mācījāmies, bet tur bija plusi un mīnusi. Tur bija plus joni, mīnus joni, ātomi tur grozās. Un tad, kad šis līdzsvars ir vienās, tad viss normāli tur turās. Bet ja tad, kad sadala, atdala mīnusas no plusiem, tad pēkšņi rodās šī kodola enerģija. Rodās jauna enerģija, kad mīnus un plusi tad sadalās. Ja? Un tur bija ļoti jauka līdzība minēt šajā stāstā, šajā rakstā. Kad Jēzus uz krusta izdarīja to pašu, viņš visus mīnusus, pasaules mīnusus savāca kopā sevi, un piesas krustā, atdalīja. Un pieņēma visu šo Dieva labestību, žēlastību, visu labo, visu plusu un atnesa mums. Un mēs jau varam šodien paņemt. Un tur ir īpašs spēks, iekšā, un to dara svētais gars, viņš atbrīvojas. Tad, kad mēs gribam atstāt ļauno, gribam pieņemt labo, tajā brīdī rodas spēks. Tad, kad tu gribi slimību nolikt nost, un pieņemt ziedināšanu, tur kaut kas rodas. Tad, kad tu gribi darīt labus darbus un sliktos nolikt nost, tur kaut kas rodas. Tad, kad tu savā iekšienē kaut kādas lietas uzzini, ka manī tur ir tas un tas vēl un tas. Un... Citi tā kā neredz to. Citi neredz, kas ar tevi ir, bet tu zini. Tu zini un Dievs zini. Tu zini un Dievs zini. Kāpēc viņš zina? Viņš mīt mūsu sirdī. Viņš zina mūsu domas, mūsu sarunas, ko citi nezina. Nu, virtuvē tā bišķi parunājam. Nu, tur guļam istabā tā bišķi parunājam. Bet svētais gars visu zina. Un viņš ir mūsu sirds tiesnesis, viņš ir mūsu kungs, ja mēs viņam dodam šo vietu. Atdodot. Mums visu saka sakrāj, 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 sakrāj. Dievs saka atdod, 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 tad tu sakrās. Nu kā lai pieņem šitādu mācību, ne? Nu grūti taču, nu. Tāpēc mums ir vajadzīgs šis skolotājs labais, kurš arī mūsu kungs. Un skolotājs un kungs kopā vienā tādā savienojumā nozīmē, kad viņš ir skolotājs, ko es klausos,
Un pie reizes vienlaicīgi, nevis vienkārši klausos. Ja mēs skolotājs varam klausīties, Lūcija skolotāja, viņa zina, ka var arī klausīties, ko saka, bet nedarīt. Ne? Var klausīties un nedarīt. Kungs nozīmē to, ka dara, ka paklausa un dara. Ka paklausa un dara. Tad atdodot, atbrīvojas kaut kāds īpašs spēks. Un debesu valstībā, ja es mācu par debesu valstību, viņš saka, atdod. Tad jau būs, atdod. Un par to es šodien gribu parunāt. Marka evaņģēlijā 9. Nodaļā ir kāds stāsts. Nu, par Jēzu, protams. Aiziem uz 9. Kam ir bībeles? Puiši mums nav nodrošinājuši to skatu tur augšā, un līdz ar to mums jāatot pašiem. Tā. 9. Nodaļa 13. Es liekam ne to atvēru. Marku man vajag. Jā, 9. Nodaļa. Un. Tā. Sakos netrāpīju. Tā. Tas būs Marka evaņģēlijas 9. Nodaļa. Un 10. No labās vietās ir ietruna par... Sāksim ar 9. Nodaļu, ar 9. Nodaļu, bet tas ir 33. Pants. Tur ir teikts, kurš ir lielākais? Tad mēs tālāk, tur ir ietruna par arī par bērniem un arī par šo, kurš lielāks, kur, tad, kuram vairāk spēka, kurš lielāks, kuram vairāk varas. Un Jēzus prasa šiem te saviem mācikļiem 36. Pantā, Viņš prasa, ko jūs pārunājāt ceļā? Viņš zina, ko mēs domājam, ko mēs runājam. Bet tie klusēja, jo tie savā starpā bija sprieduši ceļā, kurš ir lielākais. Nu, ir kādreiz, kad mums kaut ko negribas vispār stāstīt, ko mēs esam domājuši, runājuši. Un viņš apsēdies, viņš pasauca tos 12 un tiem sacīja. Ja kāds grib būt pirmais, tas lai ir no visiem pēdējais un visu kalps. Tas, kas grib būt pirmais, tas lai ir visu kalps, tāds, nu, Tā doma ir. Un viņš, lai parādītu kaut ko, viņš paņem bērnu, viņš ņēma kādu bērnu un nostatīja to viņu vidū. Un to apkāmpis viņiem sacēja, jo kas vienu šādu bērnu uzņem manā vārdā, tas uzņems mani. Un kas mani uzņem, tas uzņem nevis mani, bet to, kas mani sūtīs. Viņš paņem bērnu. Kas ir bērns? Kas ir bērns? Ko viņš atšķirās no mums? Viņš tāds maziņš cilvēks, viņš pareiz. Ar ko patiks atšķirās no Eduarda? Eduards bija tāds pats aptuveni, ka viņš bija tik maziņš. Viņš izskatījās tāpatās, darīja visādas lietas tāpatās. Ar ko viņš atšķirās ap divu? Ir lietas, ko mēs, tiksim, Eduardam uzticētu. Tiksim, mašīnas atslēgas. Nevis vienkārši atslēgas, bet ka braukt viņš varētu. Bet patikam ne. Kāpēc? Nu, viņam pieder viss tas, viņam viss būs, bet vēl nav laika. Otrs, kas bērns ir, tas tā ir viena puse, bet otra puse ir, kad viņam ir jāpaklaus. Viņam ir jāpaklaus, ja? Viņam pašam tā kā nekā nav, bet viss tomēr ir. Nu, tā sanāk, ja? Nu, tas, ko viņam vajag, ja? Bet viņš tā kā neatbild par visu. Un viņš cenšas visu, ko uzzināt, viņam visi interesē, viņš visu grib redzēt, ja? Viņš no rīta, Eduards saka, no rīta ceļās augšana nelaiž viņu nekur projām un grib braukt līdzi. Viņš grib sekot viņam kādam, ja? Tas ir bērns. Un tad Jēzus saka, viņš apkām bērnu. Viņš saka, tātad, man pazūd kaut kas te. Tātad, viņš saka, jā, 37. Pants, es tagad vēlreiz meklēšu, jo man kaut kas pazūda.
Tātad lielākais. Un tas bērns ir lielākais, kādā ziņā viņš ir, viņš pats nezin daudz ko. Viņu māca, viņš seko, viņš ir pakļauts. Viņam tēvs ir kā kungs, nu, viņam jāpakļaus Edvardam ir. Tagad mēs skatāmies tālāk vēl par bērniem. Vēl ir tālāk, 10. nodaļā. Vēl par bērniņiem. Un tad tas ir Mateja, tas ir Marka evaņģēlijas 10. nodaļa 13. pāns. Un tie nesa bērņus pie Jēzus, nu tur bija cilvēki, ja? Tie nesa bērņus pie Jēzus, lai viņš tiem pieskartos. Zini, tas ir pareizi, ka mēs esam savus bērnus pie Jēzus, lai viņš viņam pieskarās. Bet mācīgi tos norāja. Jēzus to redzēdams sadusmojas un tiem sacīja, laidiet bērņus pie manis, neliedziet tiem, jo tādiem pieder Dieva valstība. Tādiem, kāds bērns ir, tādiem pieder debes valstība. Tādi, kuri grib, lai Jēzus pieskarās. Viņi ļauj, lai viņus kāds aizved līdz Jēzum. Viņi neko nav darīt, teiksim, ja atvedīs savu bērnu uz draudz, viņam jānāk. No, ko viņš darīs? Viņš nāks. Ja tu vedīsi bērnu uz nodarbībām kaut kādam, nu viņam ir jāiet. Mums bērns saka, es negribu kaut ko, bet vecāk tomēr var vest viņu. Ja man bija laiks, kad Eduards, teiksim, ar Andrei, viņiem bija tādi kaut kādi momenti, kad viņi sāk iet sportskolā, un pēkšņi tur kaut ko, kāds draugs kaut ko pateica, ne tā treneris pateica, ne tā izdarīja, es neiešu vairāk. Es saku, nē, tu iesi. Un neiešu un visi saka, nē, tu iesi, tāpēc, ka es tev saku, tu iesi. Viņš ir pakļauts man. Un Jēzus saka, tādiem debes valstie pieder. Es jau teiktu, tas ir pareizi, ja tu ved bērnus pie Jēzus, lai viņš pieskarās. Un te ir teicis, ka viņš atkal, viņš ir traksīts, viņš atkal... Tad viņš viņus apkāmpa, mēs zinām, ja mēs lasījām iepriekš, jā. Tad patiesi es jums saku, kas Dieva valstību neseņems kā bērniņš, tas nekad neieies tajā. Un viņš tos apkāmpa, atkal apkāmpa. Tiem uzlika tiem rokas un tos svētīja. Un tagad visu šo te redz kāds cilvēks. Tad bērns tas ir, kas pilnīgi pakļauj. Viņš nevar pats darīt kā viņš pakļaujas. Viņam nav tik daudz, viņš ļaujas tam visam, viņš dara, ko grib. Viņa atved pie Jēzus, lai viņš pieskarās, bet Jēzus viņu apkāmpja, viņš ļaujas. Lai gan nu, bērni reizēm dažādi dara. Man, teiksim, Edvards vienreiz vienai savai tantei, viņš saka, nu, Viktoram tante runāja krieviski, un viņa grib tā sakām, tā kā Jēzus, viņš saka, ņitrokai viņa rukami! Nē, tur vienkārši viņš negribēja, lai viņam pieskarās un tā. Bet tā vienalga viņa sakāma teica, ar štomniecībā, nagām viņš to litrogaķi. Ja, un viņa sakāma, tā bija mīļa tante tāda, ja? Viņa ļoti mīlē, bet viņam bija tās, viņš ne tagad, ja? Bet vienalga, viņš bērns, viņam nav tāda spēka, viņš sakāma tomēr, ja? Tad tādiem, kas neparāda to savu tādu, ja? Bet kas pakļaujas, tad tiem pieder debes valstība. Viņš ir bērns. Un tagad šo visu redz un dzird kāds vīrs, un te ir par viņu rakstīts tālāk, 17. pantā, turpinājums. Tātad, kad viņš izgāja uz ceļu, tad Jēzus, ja, viens pieskrēja un ceļos nometies viņa priekšā lūdza, labais skolotāji. Es gribu teikt, pievērš uzmanību, viņš teica, labais skolotāji, viņš neteica kungs. Labais skolotāji, kas man jādara? Lai es iemantotu mūžīgo dzīvību. Visi iet ap šo debes valstību, jo debes valstība nozīmē mūžīgo dzīvību. Kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Principā, ja mēs iepriekš skatāmies, viņš tikko pat parādīja to līdzību. Principā, bērns neko nedarīja, bērnu atveda, nu, lai Jēzum pieskartos, viņš vispār pats nemaz nezināja, kur jāiet varbūt, ja? Viņu kampa, viņš ļāvās, lai viņu kampa, ja? Viņam uzlika rokas, viņš ļāva, lai viņam uzlika rokas. Bet šis, viņš pats viņš nokrīt ceļos, viņš ļoti svēts. Viņš saka, labais skolotāji, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Kas man jādara? Jēzus tam sacīja, kādēļ tu mani sauc par labu? Neviens nav labs kā vienīgi Dievs. Baušas tu zini,
nenogalini, nepārk laulību, nepārkāp laulību, nezods, nedod nepatiesu liecību, nekrāp godā savu tēvu un māti. Bet tas viņam sacīja, skolotāji, to visu es esmu pildījis, es esmu pildījis, kopš savas jaunības. Viņš visu laiku to pilda. Viņš nekad nav pārkāps laulību, nekad viņš nav paskatījis no uz vienu sievieti, kaut kā tā jocīgu, ne? Viņš nekad neko nav vienam nav paņēmis, nekad nevienu nav apdalījis, tad nekad viņš nav nevienu nepatiesu vārdu pateicis, pārteicies vai pārprats kaut ko. Zini, kā dot nepatiesu liecību? Tu no vienas puses kaut ko redzi, bet tu nezini, kas tur kaut kā notikuma motīvs. Un tu var pilnīgi visu saprast otrādi. Tad viņš nekad to neko nav darījis. Viņš nekad nav vienu krāps, viņš vienmēr godēs savu mātu un tēvu. Viņš saka, tu esi visas pildījis. Un Jēzus viņu uzlūkojas, iemīlēja to. Viņš iemīlēja to. Viņš centies ir pildīt. Viņš iemīlēja to un sacīja. Vienas lietas tev trūkst. Ej un pārdod visu. Kas tev ir? Bet zini, kad Dieva vārdā teica, ka slavē Dievu par to, kas tev ir. Bet viņš saka, bet ej un pārdod visu, kas tev ir. Un izdali. Pārdod un izdali. Pārdod un izdali. Pārdod tu vari pats, jā? Nu tā arī, jā? Tu izdali, tu pārdos visu. Kā tu pārdos? Es šo vietu saprotu šorīt, nu, vēlreiz pārlasot. Es eju un pārdodu. Kur tas notiek? Pārdošana un pirkšana notiek tirgu. Tu notiek kaut ko saņems pretim. Viņam jādod tas, kas viņam ir. Principā viņš teica, es visu turu, es visu varu, kas man jādara, kā var tīt debes valstība, kas man ir jāizdara. Mums ir bieži vien tāda sajūta, kas man jādara. Pirmām kārtām, nevajag Jēzu saukt tikai par skolotāju. Nozīmē, ka tu grib zināt zināšanas, un tālāk tu pats darīsi. Bez Kristus tu nevarēsi pats visu izdarīt. Bez svētā gara tu nevarēsi visu pats izdarīt. Tu nevarēsi. Tu nevarēsi šos te visus baušus piepildīt. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka vienkārši tu esi cilvēks. Tu esi vienkārši cilvēks. Tu nevar visu izdarīt. Un tad tas šajā brīdī, kad tu domā, ka tu visu vari šajā brīdī ļoti pie daudziem cilvēkiem, bieži atnāk vēlns un viņš saka, es ka tu nevari. Tāpēc, ka tu nevari. No otras puses, ja tu pasaki, ka tu vari, tu no vienas puses esi drusku liekulis. Bet Kristus viņu iemīlēja vienalga, kāpēc, ka viņš nāca pie Kristus un prasīja. Viņš viņu iemīlēja. Bet tas nenozīmē, ka Kristus tev nepamācīs. Un viņš pateica kaut ko tādu, kas viņam nepatika. Un mēs zinām, kad Salmos teica, mēs vēl pamācījām, ka nevajag ar nepatiku uzklausīt šīs pamācības. Nevajag ar nepatiku to uzņemt. Ja? Viņš gribēja tikai labāk. Viņš gribēja šis te mīļais cilvēks, kas pie viņa atnāca nokrīt ceļos, un visu viņš ir centies darīt, viņš grib, lai šis cilvēks tiek debes valstībā. Un Jēzus pasaka, tev vienas lietas trūkst, tu it kā viss labi, tu centies, cik tu var, bet viena lieta, pārdod to visu to savu varēšanu. Paliec kā bērns, ka tu pats neko nevar. Ļauj sev vest, ļauj sev vadīt. Čia tad tev būs manta debesīs. Jo patreiz viņam ir manta pašam. Viņš pats ir bagāts, viņš pats cenšas. Viņš saka, nāc un seko man tad, ja? Pārdod un izdala nabagiem. Kas ir nabagi? Tie tādi nu, ļoti slikti cilvēki. Nē, nabags ir cilvēks, principā, ja tā tieši tu patulkosi, cilvēkam kaut kas trūkst. Es nezinu, kāpēc tieši tā mums tev saucās, tas nosaukums nabags. Trūcīgais status, principā, mums tāds pareizs ir, ja? Ka tev kaut kā pietrūkst. Tas nav tā, ka tev vispār nekā nav, bet tev kaut kas pietrūkst. Saka, izdala tiem, kam trūkst. Atdod savu varēšanu Kristum. Atdod savu varēšanu Kristum. Un viņš tev piepildīs ar spēku. Viņš tev piepildīs ar savu gudrību. Tavs prāts kļūst līdzīgs Kristus prātam. Caur viņa mācību, caur to, ka tu viņam sekos, viņš tev varēs piepildīt ar Kristus prātu. Un tad tev ir jāiet un jāuzdala tiem, kam trūks tas. Kas tad tie tādi ir? Tie cilvēki, kas ir apkārt, kuriem arī jākļūst par Dievu bērniem. Kuriem arī ir jākļūst par Dievu bērniem. Bet mēs varam reizēm, es to daru, es nāku, es esmu Kristu saticis, es esmu Dievu saticis, un tev vairs neko nevajag. Tev vajag visu laiku sekot viņam, un nevis vienkārši kā skolotājiem. Es izlasīju tur tādu principus, viņu piepildu, ne labi, ka tu viņu piepildi. Labi, ka tu piepildi, bet tev visu laiku jābūt tādā sajūtē, ka tev, tu kaut ko dzīvē nezini vēl.
Tu kaut ko dzīvē vēl nezini. Un ja šit, šajā situācijā tu visu mācēji, tas nenozīmē, ka nākamajā dzīves situācija būs ikurā tāpatās. Jo kaut kāda apstākļa, bet to, ka tu neredzi, kaut kāda aizberga apakšējā daļa, tev ir vajadzīgs Kristus, kur atkal tu pie viņa ej un saka, Kristu, es nezinu. Es nevaru visu piepildīt. Jā, jo Kristus teica, tu zini manus baužas. Viņš neteica, tu turi. Kristus zināt, ja viņš būtu turējis pa īstam. Mums ir jāzina tie baušļi. Mums ir jāgrib piepildīt, bet kopā ar Kristu. Jā, mums ir jāgrib atlikt ļauno nost un iet kopā ar labo. Mums tas ir jāgrib, bet mēs pilnībā to nevaram. Mēs esam vāji. Mēs esam vāji. Tāpēc viņš saka, kā bērns, ja tu būsi, ja tu ļausies sevi vest, ja tu ļausies sevi pamācīt, ja tu atkārtos to visu, ko tev dara, tā tu tiksi debesu valstībā. Un tas ir process. Viņš, jo viņam piederēja liela īpašuma, viņš pats bija bagāts. Viņš pats viss bija saņēmis, viņš pats viss bija izdarījis. Ir arī dažādi uzņēmē. Vienu paši visu skribina, viņam Dievu nevajag. It kā šajā dzīvē. Bet mēs paskatīsimies tālāk, kas ir vēl. Tātad. Viņam, un kas tālāk teikts par viņu ir? Un viņš, šis te cilvēks, ko Jēzus iemīlēja, kas brita viņa priekšā ceļos, viņš teica, un viņš sadrūmis par šo vārdu, zinat, kā ir bieži, viņš atnāk uz raudzi, negribas dzirdēt vārdu, negribas lasīt vārdu, kāpēc, ka kaut ko Dievs nepasaka tādu, kas man nepatiks. Tas nozīmē, ka tu pats esi bagāts. Tu pats zini, kā jādzīt. Tu neesi, tu viņš sauc, jā, tu esi atnācis skolotāju paklausies, bet ne kungu. Bet Dievs, Jēzus grib būt kungs tavs, tas, kurš ved un kur tu paklausi. Viņš saka, ka viņš sadrūma un aizgāja no mākts. Viņš vairs nesakoja Kristumu. Viņš pats tur bauštos, viņam nevajag draudze, viņam nevajag draudze. Ko nozīmē, ka nevajag draudze? Draudze ir Kristus miesa. Kā tu vari sekot Kristumu? Tas vispār, es kad klausos šīs te maldu mācības, es domāju, kā vispār to var salikt kopā, ja cilvēks zin, ka draudzes definīcija ir Kristus miesa. Kā tu vari sekot Kristumu? Kā tu vari būt Jēzu Kristu, nebūdams draudzē? Es to nekā nesaprotu. Man tas nav, lūk, man tas vispār nekādā veidā neliekas kopā. Tu var tādu lietu saprast. Jo, tu izlasīsi kādā žurnālā, priekš kam vajag baznīcas? Tu tie melnsvārči, man šodien tāda gaiša svārka. Tie melnsvārči, viņai visu vajag tikai no tevs. Draudze ir Kristus miesa. Tu var būt Kristus miesā. Tu varbūt tūklāt pie Kristus. Viņš tev ir apkāms savā draudzē, sadraudzībā. Ja? Bet šis viņš aizgāja, jo viņš nebija gatavs atdot savu gudrību. Un tā ir bieži cilvēki aiziet no Kristus tā. Lai gan Dievs viņus ir iemīlējis. Viņam liekas, ka Dievs viņus nemīl, tāpēc, ka Dievs saka, man viss jādod, tev ir jākalpo, tev ir kaut kas jādod, citiem tev ir jādod savu zināšanas, tev man vēl un vēl kaut ko vajag. Cita ilgi var mācīties to vienu bībeli? Cik ilgi var lasīt vienu grāmatu? Cik ilgi var lūgt? Kur viņš man neatbild? Kāpēc viņš neizmaina kaut ko manā dzīvē? Ir lietas, kas tev jādara, un lietas, ko Dievs dara. Un ir tas moments, kad tu gribi atbrīvoties no šī mīnus, no šī ļaunā, tajā brīdī atnāk Dievišķis spēks un debesīm, kas palīdz tev izdarīt tās pareizās lietas. Pats tu nevienmēr to vārdu. Tev ir jādod tas negatīvais visprojām, lai šis spēks atbrīvotos. Un viņš tagad saka mācekļiem, cik grūti bagātie ieies Dieva valstībā, un mācekļi bija satraukti par viņu vārdiem. Tad Jēzus vēlreiz tiem sacīja, un paklausies, kā viņš griežas pie šiem mācekļiem. Bērni. Viņš griežas pie lieliem vīriem, kas bija zvejnieks. Lukas bija dakteris, ja? Andrejs bija zvejnieks. Viņš griežas pie šiem lielajiem večiem ar vārdiem. Bērni. Bērni. Cik grūti ir ieiet debesu valstībā? Cik grūti ir ieiet? Vieglāk kamieliem iziet caur adatas aci, nekā bagātam iet Dieva valstībā. Tas, kurš pārāk daudz paļaujas uz sevi, tas ir bagāts sevi. Bet tad, kad tu var dažādi ir uzņēmēji, teiksim, ja, kuri paļaujas tikai uz sevi, un tad viņi parasti, viņi vienmēr kaut kā priekšā zemojās. Tad viņam ir jā, tad viņam tur, tad viņam ar kaut kādiem
augstākiem vai kaut kur tur ir jādod kaut kāds naudas, tur ir kaut kas jālokās, tur ir jāzemojas kaut kādu priekšā. Kāpēc? Lai visi iznāktu. Jo viņi stāv cilvēku priekšā. Viņi nezemojas Dievu priekšā. Bet ir citi uzņēmēji. Ir tādi, kuri nezemojas cilvēku priekšā, jo viņi zina, ka viņu biznesa stāv uz Dievu pamatiem. Un kad tur ir ļoti svarīgi, kā viņš zemojas Dievu priekšā, vai viņš dzird laikā, kad ir jāiznes supurs, vai viņš dzird, kad jau kas jāiedot nabagam, vai viņš dzird, kad ir jāiet pie klienta, vai viņš vispār prasa to. Un viņš prasa, šis līgums ir pareizs vai nē, viņš konsultējas ar kungu, nevis ar vienkārši skolotāju. Ziniet, skolotāju grāmatu var izlasīt un viss. Ziniet, kā mēs izmācāmies skolā? 11. 12. klases, 9. 10. klases grāmatas izlasām, tu viņus bieži lasi pēc tam? Nelasi, vai ne? Tu pat aizmirs, kas tur bija. Mēs te vienu dienu mēs centāmies augstskolu beigušie saprast, kas īsti bija tas integrāls, ko mēs tur rēķinājam. Kaut kāds tāds ķeburs liels bija, kaut ko mēs tur rēķinājam, kaut kas bija ļoti svarīgi. A kas tur bija? Nu, mēs ceram vismaz, kad mūsu smadzenēs kāda jauna rieva atnāca. Bet tā vispār es nezinu, priekš kā man to vispār visu vajadzēja. Bet tā brīdī bija ļoti svarīga. Bet debesu, šī te debesu mācība, šī te principi, ko Dievs dod, mēs paši nespējam visu piepildīt. Mēs paši nespējam atdot tik vienkārši nemaz, ja? Visu. Un vēl izdalīt citiem kaut ko. Bet mēs varam būt kā bērni. Šie mācekļi bija kā bērni. Un tad kāpēc viņš tā uzrunāja viņus? Viņš saka, jā, bagāts nevar ieiet. Viņi par to iet tā runa tagad. Tieši sabijās vēl vairāk un runāja savā starpā, kas tad var tikt izglābts, jo viņi saprata, ka debesu valstība ir saistīta ar glābšanu. Kāpēc? Tāpēc, kad šie cilvēki, viņu sauc par bērniem, viņi zināja, ka viņi nav pareizi vienmēr. Un ka viņi zināja, ka var notikt tas, ka ja kaut kādā brīdī tagad atnāk Dieva tiesas, viņi nav pareizi. Viņi neteica, mēs visus baušus turam. Tāpēc arī Kristus viņiem saka uz viņu patiesošo sirdi, viņi pasaka, bērni. Kas tad var tikt izglābts? Ja es tos uzlūkoju, sacīju, cilvēkiem tas nav iespējams. Cilvēkam sevi izglābt nav iespējams. Bet ne Dievam. Jo Dievam visas lietas ir iespējams. Citā tulkojumā ir teikts, ka Dievam nekas nav neiespējams. Dievam nekas nav neiespējams. Kas nav iespējams Dievam? Nekas. Dievam viss ir iespējams. Tad bez Dieva tu nevari tur tik tiešām, bez Dieva tu nevari aiziet šo ceļu uz debesu valstībai. Tev nevajag laist vienkārši Dievu vaļā. Un visu laiku tev jājūtās kā bērnām, bet tev ir sava grūtība jānoliek nosat kaut kur un jāprasa viņējā. Un tikko to viņējo esi dabūjis, tev viņa gudrība jādod citiem cilvēkiem. Ja? Aizēj izdala nabagiem. Es gribu saprot šo te schēmu tagad. Tev ir jānoliek sava gudrība nost, jāpārdod. Jā, tad, kad tu pārdosi savējo, tu atdosi. Kristum. Viņš tev iedos savējo. Un tad, kad tu būsi pilns ar Dieva gudrību, tev nevajag viņu uzkrāt atkal vēl ar 10 šķūņiem. Tev vajag atdot citiem. Tev jāiet pie citiem un jādod. Dievs arī to grib. Ej un izdel nabagiem, tiem, kas to nezin. Bet bez Dieva tas nekas nav iespējams. Tad Pēters ierunājās. Redzi, mēs visu esam atstājuši un esam tev sekojuši. Un tā bija patiesība. Tā bija patiesība. Viņas, kad sauca, viņa atstāja un sekoja. Atstāja savus darbvietas, atstāja savus visas lietas. Es vispār nu, domāju, kā tas viss notikās, tiksim, jo es neesmu varējusi. Man jāsaka godīgi Dievam, es neesmu varējusi atstāt savu darbu. Nu, tad, kad man Kristus sauca, es biju tas cilvēks, tāpat kā visi, kas lūdza Dievs, dod man labāku darbu, Dievs man ved iekšu, man likās tā ļoti liela svētība. Un jo es vispār iedomāties nevarēju, kā tas ir būt, ka es darbu atstāšu. Nu, tā, ja? Man nebija, es nebiju tik ļoti tajā aicinājumā iešā, kas varētu tā sekot. Bet Dievs man vienalga mīl, vai ne? Ja viņš mīlēja to, viņš mīl man. Tas, ka es nāku, viņu, es prasu viņam un es gribu pildīt. Ir kaut kādas lietas, ko es nevaru izpildīt, un ir lietas, ko es varu izpildīt. Ja? Kā izpildīt? Nu, kopā ar viņu. Bet šo es tā kā nevarēju. Es kaut kā tur viņam kalpoju, tur laiku, varbūt es savā dzīvē no kaut kādām karjerām es vienkārši atteicos. Dēļ tā, lai kalpot kopā ar viņu un darīt to, ko viņš grib. Jo man nesanāca, teiksim, nu, iet karjerā uz augšu un tajā pašā laikā būt cilvēkam, kas izdala
savu bagātību nabagiem, tad tiem, kas nezin Kristu vēl. Es nevarēju to savienot. Bet, teiksim, ir tādi cilvēki. Mēs sakām, tur parasti draudz ātri aug, un viss mēs zinām, kad ir rehabilitācijas centru beigušie cilvēki. Es pabeidzu rehabilitācijas centru, viņš ir pazaudējis dzīvē pilnīgi visu, un viņš sastopās ar Kristu, viņš jau ir pazaudējis visu. Tādam ir vieglāk sekot bez tās. Bet viņš neatsakās tādā veidā. Viņš attiecās no vecās dzīves. Viņš attiecās būt narkomāns, viņš attiecās būt dzērājs, ja? Viņš attiecās no tā, un viņš iet pakaļ Kristum, bet viņš, teiksim, to darba zonu jau bija zaudējis. Tiem, kas atnāk pie Kristus un kas strādā un kam ir kaut kāda izglītība un kam ir kaut kādas lietas, viņam ir daudz grūtāk. Es domāju, ka tāds upurs, tas vispār tur tas ir liels upurs, ja? Tur nevienmēr cilvēks to var tā vienkārši atstāt. Jo mums ir bailes kaut kāds, ja? Mēs esam pārliecināti, cik tas Kristus mūs sauc. Bet šie viņi saka patiesie, viņi bija ļoti patiesi, viņi bija sabijušies, vai viņi, kā var tikt viņi glābt, jo viņi nav tik pareizi, tā kā tas iepriekšējais tur stāstīja. Bet viņi tajā pašā laikā bija tie, kas tomēr visu pameta. Un te viņš saka, Jēzus sacīja, patiesi es jums saku, nav neviena, viņš viņš stiprina. Nav neviena, kas atstājis māju vai brāļus, vai māsas, vai māti, vai tēvu, vai bērnus, vai tīrumus. Es domāju, ka viņi tieši to arī visu atstāja. Tāpēc viņš to nosauca. Tur bija dažādi cilvēki. Vai tīrumus manis un evaņģēlī dēļ. Nevis tāpēc, ka man ir apnicis ar viņiem tur ņemties, nevis tāpēc, ka es sastrīdējies, nevis tāpēc, ka kaut kā, bet viņš saka, Kristus šī aicinājuma dēļ, un viņš saka, un evaņģēlīdē, šis labās vēsts, sekot Kristu un pieņemt viņa gudrības un atdot citiem, un uz evaņģēlu vēstu tu atdos šo labo vēstu, ja? Viņš saka, un tie ir interesanti. Tad nav neviens, viņš ties, nav neviena, kas šito visu izdara, un tagad teikums turpinās. Kas neseņemtu simtkārtīgi jau šajā laikā, mājas, brāļus un māsas un mātes un bērnus un tīrumus, kaut ar vajāšanām. Protams, ka nebūs tik vienkārši. Būs tā kā vajāšanas. Un nākamajā laikā mūžīgo dzīvību. Tātad atsakoties no daudzām lietām, sekojot Kristum, tu it kā zaudē to, bet viņš saka, ja tu viņš grib iegūt, tev viņi ir jāatstāj. Evaņģēlī un šīs labās vēstu dēļ it kā jāatstāja. Un es par šiem 25 gadiem, šis 25. Gads, kamēr es esmu Kristi, kopā, kam es kalpoju, man ir nācies daudz dažādas situācijas dzīves dzirdēt, redzēt, konsultēt. Un zināt, mums parasti tur bailes, dažādas bailes, jo tas nosodītājs, tas brāļu apsūdzēties, viņš neguļ, viņš visu laiku runā. Un jo tev mazāk dzīvē lūkšanas, jo tev mazāk dzīvē vārda, jo tu mazāk dievkalpojums klausies, tev tas nosodīties un pasaules tas sapratne ir daudz vairāk nekā tas, ko Kristus, uz ko tev Kristus aicina, uz šo īpašo spēku, kas maina visu. Tu nezini, kā tu nedzird viņu. Un tev ir viss tas, ko tu lasi internetā, visādās ievās un žurnālos, un tev kaut kādi cilvēki, kas tev apkārt, viņam ir cits viedoklis. Un tu ar viņiem daudz vairāk, tu esi kopā, un tu pieņem šo, jo tu nedzird neko citu. Bet Kristus saka, tev ir jāatstāj. Mēs tam, kā var atstāt? Un tu nosodieties, tev teiks, nu kā, tu redzi, kā tu atstāj, tu redzi, kā ir. Bet Kristus saka, tu simtkārt dabūs apakaļ. Ko nozīmē simtkārt? Otra tik tev, ja tev ir simtkārtīgi peļņa, tas nozīmē, ja tu esi ielicis 100 eiro kaut kādā pasākumā, simtkārtīgi peļņa būs, ka otra tik atnāks. Tu dabūs nevis vienkārši to cilvēku, to māti, tēvu vai ko tur atpakaļ bērnus, bet tu dabūs jauna cilvēku. Jā, caur vajāšanā tur būs kaut kāds ciešanas, kaut kas būs. Nebūs tā, ka vienkārši viss tā notiks. Kristus nesola vienkārši. Viņš saka, ka vajāšanas būs. Bet tu dabūsi jau šajā dzīvē, viņš simtkārt atpakaļ. Un tu nepazaudēsi šo te mūžīgo dzīvību. Bet tu vari šī te pirmās daļas dēļ šitiem, ko viņš nosauca, tu vari aiziet tieši tā patās, kā šis pirmais cilvēks, jo viņam tā bija bagātība. Viņam bija kaut kāda bagātība, ko viņš nevarēja atstāt Kristus dēļ.
Viņš nevarēja atstāt. Es nezinu, cik, teiksim, es savā dzīvē esmu atstājusi, nu, tur, šīs te mātes, tēvas, brāļus un tam līdzīgi mātes ievilku iekšā evaņģēlijā, nu, diezgan ātri, nu, viņi pieņem Kristu un kalpoja kopā, un viņi ir arī šīs draudzītes, kā saka, viens no tiem sponsoriem un dažādām lietām, ko viņi arī pirka par savu pensiju, cik viņai bija tur, un viņa ļoti dzīvē tam visam līdzi. Bet tēvs man kādus 7 gadus teica, ka es esmu fanāte, ka, nu, man tās bija ciešanas, tāpēc, ka viņš man nesaprata, es mīlēju savu tēvu, viņš man nesaprata. Un bija lietas, teiksim, kuras viņš vienkārši nespēja klausīties. Mums bija, teiksim, kaut kādas dzimšanas dienas un daudz lietas, kur viņam nepatika, kā mēs viņus svinām un tam līdzīgi, viņš to nevarēja pieņemt. Un viņš mēs, ka es esmu fanāte, ka es, nu, nepareizi daru, ka tas ir par daudz, ka tik briesmīgi ņemties ar to Dievu, tas ir par daudz. Pagāja 7 gadi, viņš saslim. Un tagad es viņu vedu uz Rīgu, uz tām diagnostikām, visām tām lietām, tad atpakaļ ceļā viņš pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, manā mašīnā, ar manu lūkšanu, ar manu palīdzību. Un viņš sāka meklēt debesu valsts, viņš sāka lasīt, viņš sāka pētīt visu. Un viņam nelikās vairs, ka tas ir muļķīgi, ko es daru. Un tad, kad mēs ar Eva Aller kopā par viņu lūdzām, viņš saka, ka nu, viņš kuldīgā vienā citā draudzē tur gāja, tur viņam patīk zināšanas, viņš pie adventistiem gāja, viņš saka, tādas lūkšanas un tik liela Dieva tūma, viņš saka, es neesmu jutis, viņš raudāja, noraudājas. Ja? Jā, ar vajāšanām, bet tu vari iegūt. Bet mums ir bailes atstāt. Man tā bija. Es esmu pret savu krustēvu nostājusies. Bet šodien jūs viņu redzat šeit draudzē bieži kopā ar Daļonkulu. Jā, man ir bijis, ka es viņu izdzinu laukā no savā mājā. Kāpēc? Tāpēc, ka tur bija tāda situācija, nestāstīšu kādu. Bet tad viņš nebija kristiets. Es pateicu, nē. Tā vairs nebūs manā mājā. Daudz kas vairāk nebūs manā mājā. Kāpēc? Tāpēc, es zilu, šajā namā ienāk Kristus. Un viņa dēļ daudz kas mainīsies. Pat, ja man būs jāatteicās no ļoti mīļa krustēva. Man ir bijis, ka es vēl vienam pazīstamam cilvēkam arī it kā tā kā atstāt šīs te lietas, tā kā, nu tā kā, arī nācās mums tur tā kā, nu tāds sarunas dažāds, ja? Kāpēc? Šis cilvēks apvainojās, bija šīs te ciešanas, viņš apvainojās. Es vēl parādīju durvis. Es pateicu tā, vai nu tu apklusīsi, vai nu tur ir durvis. Es šīs te runas neklausīšos vairāk. Un es dēļ tavas, nu, šīs te runāšanas, es negribu atkal iet Dievu priekšā un nožēlot grēkus. Es to vairāk nedarīšu. Ja tu gribi runāt šīs muļķības, tur ir durvis, ej savā namā un runā, cik tu gribi. Bet manā namā tu to nedarīsi vairāk. Un manā klātbūtnē nedarīsi vairāk. Šis cilvēks izgāja laukā ļoti apvainojās. Ļoti. Man ļoti tūsumīšs cilvēks. Zini, kas notika pēc tam? Pagāja 3 dienas. Es arī pārdzīvoju. Es pārdzīvoju, tāpēc, ka es mīlēju šo cilvēku. Un es negribēju šo te, es arī pat domāju, varbūt pat daudz, nu, kaut kas bija. Es saku, Dievs, piedod man, ja kaut kas pat daudz. Man tā, es nezinu, es saku, kur man tā, man bija gresidī par tevi, man ir žēl tas, es nezinu, es tajā tādā sprukā stāvu. Un beigās, pēc 3 dienām, šis cilvēks atnāca pie manis un teica tā, paldies tev, Ines, ka tu mani apturēji. Es aizgāju mājās, izdusmojos. Un pēc tam es lūdzu Dievu un es sapratu, ka es nedrīkstēju tā runāt, ne tavā mājā, ne citur. Paldies, ka tu man apturēji. Un šādā veidā mēs ir citam esam vajadzīgi, ne tikai tāpēc, lai mēs nu, tā kā laba runātu. Ja? Reizēm tās ir kaut kādas citas lietas. Un te ir tas moments, ka mēs varam tā kā atstāt. Mums ir tā kā jāatstāt. Reizēm tas iznāk pavisam parasti. Nu, teiksim, es jau esmu stāstījusi. Andreja, es vienkārši es vairāk kārtā, vienkārši aizmirsu uz draudzē. 3-gadīgi bērnu. Mums arī bijuši daži kalpotāji, kam arī bērni te nejauši palikuši. Tik daudz viss tās darīšanas, ja? Bet paldies Dievam, ka tu viņu neesi atstājis ne uz ielas, ne krogā, bet Dievnamā. Tas nav tik traki. Pēc tam šie bērni kalpo. Viņi bišķi papukst, bišķi pasten. Bet viņi pēc tam kalpo, un pēc tam tas faktiski ir tikai uz labu. Labi, ka tu viņu ved uz Dievnam, un tu ved pie Kristus, lai viņš pieskarās. Un Kristus viņu nevis vienkārši pieskarās. Kristus šai namā bērnus sakāmpi. Jā, pie saviem altariem viņš sakāmpi savus bērnus. Tātad viņš saka, atdodot, tu saņēmsi. Un tas ir princips. Atdodot, tu saņēmsi.
Un te viņš saka, daudzi pirmie būs pēdējie, un tomēr viņš saka. Un pēdējie būs pirmie. Tātad šis ir ceļš, kurā var samainīties pozīcijas. Šis ir ceļš, kurā var... Tātad Kristus ir vajadzīgs visā šai ceļā. Nevis es kaut ko tur izlasu un tā, un es tagad iemācos tur kaut kādu principu. Es viņu tagad piepildu, man ir balsis un viss. Tu nevarēsi savā dzīvē vienmēr visu lūk šādu piepildīt. Tev ir vajadzīgs Kristus. Un tev visu laiku dzīvē atnāks negācijas, kuras tev ir jādod Kristam un šim krustam. Lai šis spēks tavā dzīvē atbrīvotos kāds dievišķais spēks. Tas labais, kas ir tevī. Viņš citādāk neatbrīvojās. Un varbūt, ka pirmie būs pēdējie un pēdējie būs pirmie. Būs cilvēki, kuri noliks savu, varbūt savu bagātību, savu es zinu visu, es esmu pareizākais, noliks nost. Labi, viņš pieņems Kristu, bet viņš sāks krāt tās zināšanas tā, ka viņš neādos nevienam citam, un nevienam citam nestāsties, un teiks, vai cik labi, ka es esmu, ka es neesmu tāds, ka tas muitnieks, es neesmu tāds, kā šis cilvēks, neesmu tāds, kā tas cilvēks, nepacel pāris jau pa citiem. Tu nezini, kā tur var būt, jo viņš ir pirmie, varbūt pēdējie, pirmie. Tātad šīs ir lietas, ka mums šai saiknē Kristu ir jābūt, šis evaņģēlijs mums ir dzīves. Bet princips ir, atdodot, tu saņem, atdodot, tu iegūsti. Tev patīk, ka es runāju? Tev ļoti smagi. Ko? Nav tik smagi? Tu arī esi bagāts. Tu arī tā kā kamieliem tie divi tie kauni ar bagātību uz muguras, ja? Ar savu bagātību. Bet tur parasti kāds sēž virsū kamieliem uz muguras. Labāk būt ēzelītim, ka nekā nav un uzklāja kāds savas drēbes un Kristus uzkāp uz tevi. Un tu būsi tas ēzelīts, ar ko Kristus iebrauks Jeruzālimē. Tātad šis pirmais, tas šis te cilvēks, kas teica labais skolotājs, viņš neteica kungs. Es gribētu teikt, ka mums ir šajā dienā, es gribētu, lai tu arī šo tu ieņem. Lai mums Kristus ir skolotājs un kungs. Tas būs ļoti labi. Tātad par baušļiem vēlreiz es atkārtoju. Baušļi ir jāzina, kā Kristus teica. Bet piepildīt bez Kristus, tu tomēr nevarēsi. Tev vajag Kristu. Noliec no savu to bagātību, to pareizību. Saka, Kristu palīdz man. Viņš tev vajadzīgs ir ikdiena, ik minūte, ik sekunde. Un tad vēl vienreiz atkārtoju. Viņam vajadzēja pārdot un pēc tam izdalīt to, ko viņš bija saņēmis pārdošanas. Izdalīt. Kam? Tiem, kam trūkst. Es nesaku, ka tas obligāti ir tev pilnīgi visa. Iet, tā nav runa tikai par tādu mantu, nu, naudā, kas ir, ja? Lai gan reizēm Dievs ir arī kaut ko tādu pateikt, ja to viņi runāsies. Tāpēc daudz baidās runāties ar viņu arī. Un ja Dievs tev kaut ko pasaka tādu, kas tev nepatīk, es tev ļoti lūdzu, neaizēj no viņa. Neaizēj no Kristus miesas. Pat, ja tev kaut kas nepatīk. Tas vienalga ir pareizi, ko viņš saka. Varbūt tev tā brīdī nepatīk, un tu pats to nevar izdarīt. Bet ar viņu kopā tu izdarīsi. Jo mēs visu varam tā spēkā, kas man ir mīlējis. Un manā nespēkā viņa spēks varens parādās. Tu varēsi. Pat ja tu šodien nevari. Tātad esi visu kalps. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu esi tas izdalītājs. Tu atdod tu citiem, tu labprātīgi kļūst par kalpu. Tu esi pārdevis sevi, un tu kalpo citiem. Tas moment, tam momentam arī jābūt, lai tu tik debesu valstībā. Atdod sevi citiem, un tavā dzīvē atnāks jaunas lietas. Tad Jēzus tev piedāvā izdalīt sevi un to, kas tev ir citiem. Tu nāc uz draudzi, tu mācies kaut kādas lietas, un tās nav tikai tev un tavai dzīvē, bet arī citiem vēl. Varbūt, ka tev nāksies kādus no savas apkārtnes arī tā kā atstāt. Kāda veida, nu kaut kādā veida saraut saiknes, vai nevis tā kā atstāt, bet viņi tev nesapratīs. Bet tev nevajag nu, šo te attiecību dēļ, tā kā
nu tā kā ļoti pārdzīvot, nu nedaudz tu pārdzīvos, jo tās ciešanas būs, bet tu viņus iegūsi. Tu viņus iegūsi. Ja tu iekšā gaismā, tad pārdod sevi, esi kalps, un visu, ko tu saņemsi, atdod citiem. Kā to darīt? Ko par svēto garu? Tu bez tā nevarēs nekā. Tev jālūdz svētais gars, tu esi man dots, tu esi šeit uz šīs zemes. Tad, ja tu tici, tad tu to darīsi. Ja tu netici, tad ir gan liela problēma. Tagad es gribētu atvērt Habakuka 3.19. Es atvēru, šorīt saņēmu ļoti jauku īziņu ar šādu rakstvietu. Un man viņa bija kā apstiprinājums tam, ka man par šīm lietām jārunā. Habakuka, tie ir mazie pravieši. Habakuks 3. Tur ir tikai 3 nodaļas un 19. Pāns. Pēdējais pāns. Kungs Dievs, ja tev Dievs ir kungs, tas nozīmē, ka tu klausi viņu. Ja tu neklausi, tad viņš tev nav kungs. Tad viņš vienkārši ir Dievs, kaut kur augstu gaisā, kaut kur tālu prom. Viņš ir skolotājs, labais. Bet Jēzus tu pateica, kāpēc tu man te lišķuvēs kāds labais skolotājs? Dievs ir labs. Tāpēc viņš teica, Dievs, viņš atkal griezi, Dievs ir labs. Un Dievam viss ir iespējams. Un ar Dievu, ja tu nesuskat mani par Dieva sūti, ja tu neuzskat mani, ja nesaist mani ar Dievu, tad es vēl neko nevaru iemācīt, es tādā dzīvē neko nevaru mainīt. Un te teikts, kungs Dievs ir mans stiprums, viņš dara manas kājas vieglas kā kalnu stirnai, uz augstienēm mani vada. Viņš vedīs tevi uz augšu. Un tev viegli tas būs, kā? Tāpēc, ka tu iesi pakaļ kungam. Tu darīsi to, ko viņš saka, nu kā tad es tur tagad vispār neuz vienu sievieti nepaskatīšos. Vau, internets viss pilns ar skaistām sievietam, tikko atver inbox, tur viss, tur. Nācis pašas grib skatīties, vīrieši teiks man, ja? Un sievietes cenšās arī būt tik skaistas. Un ne tikai mana sieva. Ko darīs tagad? Ko par svēto garu? Es vairāk kopā ar viņu, vairāk lūdzu, vairāk es tajā, vairāk padomā kopā ar svēto garu, kāpēc Dievs jau Dievs ir sieva. Viens mācītājs man teica tā, viņš saka, es līdz tam, ka es kļūju kristietis, es vispār pārkāpu laulību, un man visā tur gāja dzēru, pārkāpu laulību, tas vienkārši tik labi, viss tik normāli, lai gan bija laba sieva, es arī viņu mīlēju, bet tas viss notikās. Tad viņš tikai skūpa ar kristieti, bet vienalga man šīs, nu, tā dzeršana vairs nebija, tas tur tā kā nebija, bet tās sievietes man vilkenalga. Un es zinu, kad es ar acīm un arī savā sirdziļumā, es pārkāpu laulību. Viņš saka, un tad viņš saka, vienu dienu šis gadi jau priekšējais nožēloja to ļoti. Viņš domāja, bet kā tad tā, Dievvārdē teic, ka tas nav labi, nu kāpēc es kopā ar tevi nevaru kaut ko citu, kaut ko savādāk dzīvot. Un zinu, tad viņš saka, vienu dienu Dievs parādīja, vienkārši parādīja, tā kā no malas šo viņas sievu. Viņš saka, un es ieraudzīju, ka man ir visskaistākā, vislabākā, visbrīnišķīgākā būtne blakus. Ko es meklēju? Es pat nebiju ievērojis, kāda viņa ir. Un es pēkšņi sāku redzēt viņu. Es iemīlos viņā kā no jauna. Šis mācītājs ir Aivars Strauma no Talsiem. Es domāju, ka viņš vienu atbrauks un izstāstīšu šo liecību. Ja? Kā viņš iemīlēja savu sievu atkal no jauna. Un tagad viņš saka, es kad skatos uz savu sievu, es nevaru acis no viņas atraut. Un man pat patīk katra viņas krunciņa. Man viss viņā patīk. Bet to man palīdzēja Dievs izdarīt. Līdz tam man tā nebija. Es uz viņu skatījos kā uz sievieti, kā uz jebkuru sievieti, bet pēkšņi es viņā ieraudzīju savu sievu. Man acis velk pie viņas. Ja? Tad Dievs palīdz iet šajās augstienes. Dievs palīdz uzvarēt dažādas lietas. Viņš dar šīs kājas vieglas, kā stirnai, dažādos ceļos. Kur tu vien iesi? Kas tik vien tev tur būs? Tur teikts ir negrēko, nezods, nedar to. Tu ir daudz lietas, ko tu nevar izdarīt pats. Bet svētais gars tev palīdzēs. Un ja tu paturēsi Dievu par savu kungu, tad tu varēsi. Atdod sevi viņam. Atdod savu grūtumu viņam. Un tu iegūsi spēku. Kāpēc ir vajadzīgs nožēles? Kāpēc nedrīkst paturēt rūgtumu? Kāpēc nedrīkst tās lietas? Tāpēc, ka tas tevi spiež pašu, ne jau to otrs, kur tu turis rūgtumu. Tas pat nezin, ka tu dusmojies. Bet tevī ir šis smagums. Atdod šo visu projām, un Kristus tev iedos jaunu spēku.
Tāpēc ir tās lietas, kad mēs zinām, ka cilvēki dziedinās pēc grēka nožēlas, cilvēki dziedinās kā? Nu vienkārši viņi nožēlo kaut kur un dziedinās, pēkšņi vairāk nav tas, kas viņam slimība nav vairāk. Kā? Nu nezinu kā. To neviens nepateikt kā, bet nav. Nav vairāk. Tad, ja tu sekos un tu būsi viņā, tad tas kungs darīs tev šīs kājas vieglas. Viņš vedīs tev augšā kaut kur. Viņš vedīs tev uz augstumos. Tas nebūs tieši tu, kas tu viss ir tikai jāsagādā. Viss tev ir jāizdara pašām, un tu to nevar izdarīt. Tad tu sāc liekuļot, tad tu sāc iztaisīties. Un beigās Kristus saka, tu nevar tikt debesu valstībā. Kāpēc? Tu viss dari pats. Tikai ar mani kopā es esmu ceļš. Es esmu patiesība. Es patiesis ar mani. Un es tev gribu nolasīt 91. psalma. 91. psalma. Sameklēt 91. psalmu. Tas ir brīnišķīgs psalms. Tad to arī pabeigsim. 91. psalms. Un kur tad bija tā vieta? 16. pants. Tā. Nē, tur ir ātrāk, tas nav tikai 91. Tas ir sāksim ar ko? Ar 14. Viņš pietirsies man, un es paglābšu viņu. Es pasargāšu viņu, jo viņš zina manu vārdu. Viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Viņu es posta brīdī izglābšu viņu un celšu godā. Es došu viņam ilgu mūžu un rādīšu viņam savu pestīšanu. Kam? Tam, kurš man pieķerās. Tam, kurš ir atstājis. To atstājis. Kāpēc? Tāpēc, kad es eju pakaļ kungam. Viņš atdod, viņš samaina šīs vērtības, viņš samaina Kristus vērtību savā dzīvē pret tām vērtībām, kas viņam ir. Viņš atdod savu mantību. Šis pirmais vīrs, ko Kristus iemīlē, kas citu viņa priekšā ceļos, viņš neatdeva, viņš nespēja atdot savu mantību. Viņam tā manta bija pat pārāk tūs sirdī. Viņš noskuma, viņš sadrūma, viņš aizgāja no Kristus, jo Kristus visu laiku viņam to atgādināja. Atdod savu mantību, tev jātiek debesu valstībā, atdod savu gudrību, atdod projām to visu. Nevajag tev savu gudrību, tev vajag manu gudrību. Ar mani kopā tu iegūsi šajā dzīvē un vēl mūžīgo dzīvību. Redzat, kā Dievs saka, es tev došu ilgu mūžu. Tas ir viņš, kas to dara. Mēs domājam, ka mēs lasīsim visas jaunumus internetā, ēdīsim dzērvenes un nezinu, ko tur vēl dzersim, kaut kādas lietas un kaut ko tur darīsim. Tas viss ir labi. Ir labi, labs, veselīgs dzīvesveids. Bet ir viena lieta. Dievvārdē teikts, un par to vairāk jādomā ir. To vajag pilikt pie savu leduskapja. Kad cilvēks sagāndē nevis tas, kas viņa ieiet, bet viņu sagāndē tas, kas viņa, nu, viņa iziet. Un apdomā, kas no tevis iziet. Kas ir tavā sirdī? Kas no tevis iziet? Ko tu runā? Kāds ir tavs domas? Kāda ir tavs sirds? Tas, ka tu priekšā cilvēkiem iztaisies, tā ir viena lieta. Bet kas ir tavā sirdī? A, Kristus jau zina, kas tavā sirdī. Šis cilvēks arī domā, viņš nokrīt ceļos. Un viņš teica, vai labais skolotāji. Nevis vienkārši skolotāji, bet labais skolotāji. Un Kristus tā kā, nu tā, paķēra viņu. Kāpēc saka labais? Dievs vien tikai labais. Ko tu neteici uzreiz, Dievs? Kāpēc man saka skolotājs? Tu nevar izteikt to vārdu, Dievs. Tu nevar Dievu priekšā, tu nevar pazemoties. Tu nevienu priekšā īsti nevar pazemoties. Tā liekulīgi tikai. Jo Dievam patiesi jāatnes sev priekšā. Atdodot, tu saņem. Atstājot, tu iegūsi. Atstājot. Tad man ir jautājums. Vai šeit ir šajā sapulcē ir kāds cilvēks, kurš vēl nav atstājis savu dzīvi? Nav atstājis savu dzīvi, Kristum vēl ir paturējis viņu sev, bet tu gribētu atdot Kristum savu dzīvi, savu veco dzīvi, tas, kas ir bijis, un tu gribi būt citādāks. Tu gribi būt citādāks. Ja tu neesi, pats vēl savu roku. Ja visi mums šeit ir bijuši, kas ir pieņemši Kristu par savu kungu. Tas ir vienkārši, mēs zinām, mēs vienkārši, tā ir lūkšana. Bez lūkšanas neko nevar. Ja tu gribēsi tomēr to,
Tāpēc, ka šeit redzu tāds nepazīstams, arī nepazīstams cilvēks, kur mēs nepazīstu. Varbūt tu esi pieņēmis Kristu par savu kungu, varbūt nē. Bet ja neesi, tas grib teikt, ka ir tāds īpašs laiks, kurā mēs dzīvojam, kad jāpadomā par to ir. Kad atdod savu dzīvi, noliec nost viņu, sāca, ka es gribu jauns, es gribu savādāk dzīvot. Es gribu dzīvot savādāk. Un ar šo lūkšanu padari sev dzīvē Jēzu par savu kungu. Un sāc viņam paklausīt. Un es saku uzmanīgi ar to skolotāju. Kristu un patikt, ka tu viņus teiktu, skolotājs un kungs, vai kungs skolotājs. Nu, bet lai dod kungs, lai viņš būtu kungs, kā kungs, tu viņam paklausīsi. Kurš grib sekot vairāk viņam? Ir tev vairāk, kas grib vairāk sekot, vairāk pietuvoties. Mēs varam šodien aizvērt savus acis un teikt, kungs, mēs nākušajam tavā priekšā, mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Mēs tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā, kungs. Piedod mums mūsu liekulību kaut kad. Piedod mums, kungs, to mūsu bagātību, varbūt, ko mēs esam tavā priekšā nesuši, varbūt citu cilvēku priekšā nesuši, un mēs esam gribējuši būs bagāti, un tā mūsu cenšanās tev arī patīk, jo tu arī to cilvēku tu iemīlē, kas atnes tavā priekšā to šo savu gribu, ieiet debesu valstībā saviem spēkiem. Un tu viņu uzņēmi arī kā savu veidu bērnu, kas varbūt nezin kaut ko, bet kungs, varbūt, ka mums arī tāpatās bijis, ka mēs neesam paklausījuši. Ir brīži, kad mēs esam pagājuši nost, un mēs esam noskumuši par to, ko tu mums saki, par to, ko mēs dzirdam, un mēs esam gribējuši darīt tā, kā mēs to gribam. Un mēs neesam spējuši nolikt savu gudrību nost, kungs, mēs tev lūdzam, Jēzus Kristu vārdā piedod. Ar šodien, tagad, es atkal ceļu tevi par savu kungu savā dzīvē, un es gribu savas dzīves lietas, savus darbus, savas dažādas lietas, kungs, es gribu vadīt, būt vadīts no tevis. Es gribu saņemt šo gudrību no tevis. Es gribu būt ciešā saiknē ar tevi, lai nepazaudētu šo saikni. Un es, kungs, ja es vārdā tev lūdzu piedod, ja es to gudrību, ko es jau esmu saņēmis, ja es esmu pārāk maz dalījis šiem cilvēkiem, kam trūk šīs gudrības, ka es esmu pārāk maz šiem nabagiem ziedojis sevi un varbūt no sevis kaut ko, mēs tev lūdzam piedod, lūdzu, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, mēs apņemamies no šīs dienas, Jēzus vārdā. Mēs apņemamies, kungs, meklēt tos, kuri ir šie cilvēki, kuriem man jādod sava bagātība. Tā, ko es esmu saņēmis no tevis. Vienalga, kāda tā arī būtu. Vai tā būtu materiāla, vai nemateriāla, vai gudrība, vai zināšanas. Jēzus Kristus vārdā, es apsolos to dalīt. Es apsolos to dalīt kopā ar tevi. Kopā ar tevi es tev pateicos, Jēzus, par šo gudrību, ko tu šodien mums dod, kad atdodot, mēs saņemam. Atdodot, atstājot, mēs iegūstam. Mēs tev pateicam, mēs, kungs, ka atstājot, mēs varam iegūt simtkārtīgi jau šeit, šajā dzīvē, šodien un vēl šo mūžīgo dzīvību. Kungs, piedod mums, ka mēs esam varbūt atstājuši savā dzīvē, savās dienās, kaut kādos laikos. Mēs esam atstājuši, kungs, šo gudrību, un mēs esam paši centušies kaut ko darīt. Varbūt mēs esam pārāk gudri bijuši, pārāk paštaisni, kungs, pret sevi un citiem. Kungs, ka mēs paši esam domājuši, ka mēs šo ceļu varam paši iziet. Vai arī mēs esam atļāvuši šim brāļu apsūdzētai garam, runāt savās smadzenēs, runāt savās dzīvēs. Kungs, piedod mums, ka mēs esam pakļaujušies šim nosodījumam, šai apsūdzībai, un esam pieņēmuši to visu. Mēs tev lūdzam, kungs, piedod mums. Piedod mums, piedod mums. Mēs gribam iet atkal uz augšu. Mēs atstājam šo veco dzīvi. Mēs atstājam visas šīs negācijas. Mēs atstājam, jo mēs esam tavi taisnie. Tāpēc, kad mēs nevaram paši taisnību iegūt. Tikai tu, kungs, tikai ar Dievu palīdzību, tikai tev viss ir iespējams. Tāpēc mēs atkal griežamies pie tevis. Mēs atkal griežamies pie tevis, lai mēs šajā dzīves ceļā nepazaudētu šo saikni ar tevi. Lai mēs nepazaudētu šo patiesības ceļu. Kungs, mēs atgriežamies tavā patiesībā. Kungs, mēs paši, kungs, mēs paši labprātīgi atkal atgriežamies, kungs, lai ietu patiesībā un garā kopā ar tevi. Mēs tev pateicamies, kungs, par šo dienu. Mēs tev pateicamies par šo vārdu. Un, kungs, mēs gribam būt kā bērni. Mēs gribam būt kā šie bērni. Mēs gribam būt kā šie bērni. Kungs, un ja patiešām mums kaut kas dzīvē ir jāatstāj. Kungs, runā uz mums spēcīgāk, runā uz mums spēcīgāk, runā stiprāk. Pat ja mēs esam to nolikuši kaut kur malā, kungs, ar tavs vārds nāk un runā. Kungs, ka mēs savā dzīvē zinām izdarīt šīs pareizās lietas, izmaiņas, lai atnāk mūsu dzīvē. Mēs tev pateicamies tās par šo pilsētu. Mēs tev pateicamies, kungs, par savu zemi Latviju. Mēs piesaucam Kristus asinis par šo zemi. Un mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs esam šī gaisma, ko tu esi radījis, lai šajā pilsētā, šajā
zemē, kungs, uzaustu tava gaisma, lai viss izmainītos. Mēs tev pateicamies, Tēvs, par bērniem, ko tu mums esi devis. Un mēs nesam šodien savā lūkšanā tev priekšā, kungs, apskauj viņus, pasargā viņus Jēzus vārdā. Ne tikai šos tavus mācekļus kā bērns, bet arī tos, kas mums patiešām ir dot no tevis šīs dāvanas no Dieva. Kungs, palīdz mums viņus izaudzināt Jēzus vārdā. Palīdz mums, kungs, izaudzināt, dod mums šo gudrību, dod mums šīs iespējas, kungs. Un patiešām mēs zinām, ka ne tikai materiālās vērtības, ne materiālās vērtības cilvēku sakārto un izaudzina un padara par vērtīgu šai sabiedrībai un savai dzīvei, kungs, bet tas, kas viņai ir iekšienē. Mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu dāsni dāvā savu gudrību, ka tu mums dāsni esi devis savu dēlu, ka tu mums esi devis šīs brūces, kurās dziedināties. Tu mums esi devis dažādas lietas. Mēs tev pateicamies par to, par gudrību. Mēs tev pateicamies par gudrību. Mēs tev pateicamies par vārdu, kas ir pieejams. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka patreiz ir laiks, kad mēs varam sludināt evaņģēliju, kad mēs varam brīvi sanākt kopā. Kungs, piedod, ka mums bieži vien šis laiks liekas pārāk garš, kas ir kopā ar tevi. Jo tu esi patiesība, tu esi mūsu bagātība, un tomēr mēs maz tiekamies ar tevi. Piedod mums, ko Jēzus vārdā, kungs. Mēs tev pateicamies tās šodien. Jēzus Kristus vārdā, lai šis vārds iekrīt mūsos un izmaina mūsu dzīvi. Lai šis vārds iekrīt mūsos un izmaina mūsu dzīvi. Kungs, mēs gribam ar šo dienu būt tie, kas izdala. Mēs gribam būt tie, kas dod. Mēs tev pateicamies tās, ka tavs vārds runā, ka svētīgāk ir dot nekā ņemt. Mēs tev pateicamies. Mēs to pieņemam savā sirdī. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu atklāji šos debesu valstības noslēpumus. Kā var ieiet debesu valstībā? Kā var ieiet debesu valstībā? Kā var ieiet debesu valstībā? Tāpēc mēs šodien liekam nost šo savu gudrību, šo savas šo mantību, šīs savas mantas, šīs savas raizes par savu dzīvi. Kungs, mēs šodien vēl un vēl griežamies pie tevis. Un lai mūsu dzīvē patiešām rīti un vakari un pusdienas laiks un viss, kas mums ir dots uz šīs zemes, lai ir piepildīts, kungs, ar šo griešanos pie tevis, ar lūgumu pēc palīdzības, ar lūgumu pēc izmaiņām, ar lūgumu pēc gudrības, lai šī apstākļi tiek sakārtot. Kungs, ka mēs zinām, ka mēs pieņemam, kungs, šos pareizos lēmumus kopā ar tevi, ka mēs ejam uz augšu, nevis uz leju. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam šodien par šo dienu, mēs tev pateicamies par izmaiņām mūsu dzīves. Jēzus Kristus vārdā. Mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, Tēvs, dod mums drosmi. Dod mums drosmi sludināt tavu evaņģēliju. Dod mums drosmi pasludināt šo labo vēsti. Pasludināt šo labo vēsti. Ne tikai iet pakaļ Kristum, bet pasludināt šo labo vēsti. Lai mēs būtu tie, kas ejam Kristum pakaļ un evaņģēlijām. Lai šīs abas lietas atnes mūsu dzīvē simtkārtīgus augus. Lai abas šīs lietas atnes simtkārtīgus augus. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev slavējam šodien par šo vārdu. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mums gribi vest augstāk, ka tu mums gribi dot pēc debesu valstības likumiem. Kungs, lai mūsu saprāts neaptur šīs lietas Jēzus vārdā. Mēs šodien pieņemam lēmumu, iet pakaļ tavam vārdam un piepildīt, lai Jēzus Kristus vārdā, svētais, kas runā uz katru ikvienu, kas kuram ir jānoliek malā, kas kuram no mums ir jānožēlo, kas kuram no mums ir jāpārdod šajā garīgajā tirgu un jāsaņem tajā vietā tava gudrība. Kas mums ir jānoliek nost? Kas mums ir jāpaņem no tevis? Un kas mums ir jāizdala citiem? Mēs tev pateicamies, Tēvs, par šo gudrību. Mēs tev slavējam šodien Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Es esmu izmainīts. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Un katra diena nāk no jauna mums Jēzus vārdā. Amen. Amen. Kurš grib pateikt, ka viņam ir dzīvē kaut kā tāda notikuma bija, ka tu esi kaut ko atstājis? Varbūt grib padalīties. Un tas iet ar mikrofonu. Es šodien sapratu, ne tikai šodien, bet es esmu ļoti pateicīga Dievam, ka man ir šī draudze, ar ko es varu tālāk iet savā darbā un nebaidīties no tās tiešām cilvēku pretestības, kas tagad ir, nevis tagad, bet vispār mūsu pilsētā un Latvijā. Nu, vispār arī citā pasaulē, kur es braucu kaut kur citur. Nesen man izsauc uz domi un iet runa pa Ziemassvētku koncertiem, ko mēs Jūras akmentiņu taisam baznīcā.
Nu, pagājuši, kad man bija ļoti liela pretestība, ka tu man Ventspils doma man uzspied vienu mākslinieci pēdējā mēnesī, tikai jo tāpēc, ka tā ir populāra, un tā bija Aiša, kas bija viņa pilnīgi, nu, Aiša bez viņas ziņas, kad mums jāpieņem tas viņa savā Ziemassvētku koncertā, jo viņa ir populāra, tad tālāk, un noraidot no prieka vēsts izpildītāju un dziedātāju Gleški, jo viņš ir pārāk reliģios, viņš ir pārāk skarp, nu, skaļš ar nesot Dievu vārdu, un es gāju no domas, un man asaras bira, un es domāju, nu, taču nē, kungs, tu redzi, laikam ir tā, kā Bībelē teikts, un nāks no pretestības pret tevi, bet tu pārvarēsi Jēzus Kristus vārdā šīs grūtības. Un es nevarēju pateikt Valteram, nē, Valter, tu nebrauksi, un mēs tavus dziesmas nedziedāsim, jo tu ir ļoti spēcīgs Dieva vārds, kad mēs visu spēsim tavā spēkā, kas tev devis stipru. Un es ļoti, ļoti cīnījos, un man pat visādi mūrgi nāca, un naktīs, kad pēkšņi rītā ir koncerts, bet es nezinu, ko es dziedāšu Īšu, bet tā bija arī Dieva patiesība, jo viņa man atsūta īziņu, Lūcija lieca man mierā, man ir diska prezentācija. Un es domāju, kā es tev varu likt mierā, bet Ventspils doma tev lūdz. Un tad es piezvanīju Lemberg kungam, es teicu, Lemberg kungs, jūs viņu gribat, un lūdzu tie, kad galā ar viņu, viņi man atsūtīja, lai es viņu liek mierā. Un es eju savu ceļu, es ar Valteru Glešku strādāju, un es to darīšu. Un radās ļoti, ļoti liela pretestība. Jūs pat varbūt atcerieties, kad pagājuši gadu uz afišām parādījās tikai Aišas attēls, no Aišas foto, un ka būs tikai Aiša, un akmentiņi bija tādi daži bērni, tā kā maz punktiņi, un Valters Gleški vispār nebija pieminēts nevienā afišā. Un šo afišu uzlīmēja uz baptistu draudzes durvīm, un Valters ieradīsies, un viņš redzēs tikai Aišas attēlu, un es noņēmu šo afišu no durvīm, un neteicu neko Valteram, un tā, bet tai pašā laikā tā Īša ieradās, un trīs dienas pirms viņas uzstāšanās viņa nezināja, ko viņa dziedās ar mums. Es pati internetā atradu tādas dziesmas, es teicu, tu dziedās to un to, trīs dziesmas, un mēs paši uztaisījām aranžiju, un viņa iznāca ar tādu ar mazu mapīti, viņa teica, Lūcijas, neesmu sagatavojusies, es teicu, bet tu lūdzu Dievu, varbūt viņš tev dos spēku, jo viena dziesma bija tāda, cik brīnišķīgs savs vārds. Es teicu, Valter, tu iemācies visus pants un tā, un lai, nu, Aiša tikai piedzied alleluja, bet, nu, ne par to es tās. Pēc tā koncerta citi cilvēki teica, kur tu ņēmi tā dziedātāji, mēs viņu ne... Arī tas nestrādā. Nesādā, es tiešām zudināšu. Bet viss. Un tad internetā parādījās tāds teksts. Aiša saņēma daudz mazāk naudu nekā Gleške. Ventspils portālā. Ar Gleške bija runa pa 300 eiro, pa ceļu un tā tālāk. Galgalā viņam bērniņš piedzima dienu iepriekš. Un viņš bija pelnījis tos 300 eiro saņemt. Un es teicu Lembergam, es teicu, ja jūs viņam iedosiet mazāk naudu, es pati viņam samaksāšu tos 300 eiro. Un es nezinu, cik Lembergs viņam ielika, un viņš dalījās ar Aišu. Laikam Aišai bija 100 eiro, un Gleškam bija 200 eiro, bet es viņam solīju 300 eiro, es viņam ieliku tos 100 eiro. Un pēc šī dievkalpojuma nākušā dienā Lembergs man piezvan, cik tu viņam solīji? Es saku, es viņam solīju 300 eiro un es arī viņam iedevu. Kur tu dabūji naudu? Es teicu, man pašai bija. Nākušā dienā dīdzi sošinieks atved man uz mājām 100 eiro, to, ko es ieliku Gleškiem, no Ventspils partijas naudas. Un es, protams, neteicu, ne, man nevajag. Es teicu, paldies. Tas nozīmē, ka Gleški saņēma un viss un tā. Tagad šogad sākās atkal viss no sākuma. Mums vajag populāru cilvēku Ziemassvētkos. Es teicu tā, populārs cilvēks, jūs varat redzēt jūras vārtos, pa televizoru, bet arī to, ko es šogad uzaicināju
uz šo dievkalpoju, nu, uz šo Ziemassvētu koncertu, tie arī populāri cilvēki. Un tā ir draunieku ģimene no Baptista draudzes. Kas tie tādi ir? Es teicu, tie ir draunieku ģimene. Viņi ir 7 bērni, visi muzikāli. Nē, mums vajag ļoti populāri cilvēki. Es teicu, skatieties jūras vārtos. Un tas bija pagājuša nedēļa, kad man izsauc atkal uz domu. Nevajag tik ļoti dziesmas par Dievu. Es teicu, ko? Ziemassvētkos, Jēzus Kristus dzimšanas dienā. Jūs man gribat kaut kāds varbūt kalā dūt dziedāt baznīcā. Es teicu, nē, tie ir Ziemassvētki, tā ir Jēzus Kristus dzimšanas diena. Tad lūdzu, es saku, taisiet jūras vārtos vai kultūras centrā, dziediet vienā alko, es atkāpjos no šī koncerta. Vika lusums, es pie sevis runāju valodās, es teicu, Dievs, ja tu man esi uzticējis šos koncertu. Tad es šiem cilvēkiem, kas šo koncertu lūdz, nebaidīšos. Un es teicu, paklausieties, ko jūs te liekuļojat? Jūs gribat būt labi, svēti, ziedot bērniem baznīcā naudu, bet paši negribat dzirdēt Dievu vārdu. Es teicu, es jums dodu nedēļu laiku, lai jūs saprastu, kāpēc jūs gribat šo Ziemassvētu koncertu taisīt baznīcā, un ko jūs ar to gribat teikt. Un lūdzu, piezviniet man pēc nedēļas. Es saku, ja nē, es pilnīgi atkāpjos no šī koncerta. Es netaisīšu viņu. Svētais gars, tu palīdzi man, Andrei, tu paspied pareizās pogas, neslēdz man nost. Un ja šis ir Dieva prāts, tad šis koncerts notiks ar jūras akmentiņiem un draunīgi ģimeni. Protams, es zinu, kad Dievs dos man spēku, un es nepakļaušos citiem spēkiem, kas man gribēs tā kā aizbāst muti ciet, jo es jūtu, ka šis koncerts, ko mēs taisam baznīcā, ir arvien vairāk apmeklētāks, un man priecē tas, kad ir daudz jauniešu, man priecē tas, kad arī man bērnu vecāks saka skolotāji, kad būs Ziemassvētku koncerts, man priecē tas, kad arī kā saka Lemberga ienaidnieks, Berķis sēdēja man aiz muguras pagājušajā gadā, jo viņam mazbērns dziedāja pie manas, un viņš skraidīja tur uz priekšu, uz apakaļ tajā baznīcā, bet viņam sieva teica tā, tu vari apsēsties un netraucēt citiem. Un viņš tiešām priecēja, bet jo tāpēc, ka mūsu vieno mums nav jāizpatīk ne šīm varām un valdībām, bet mums ir jāizpatīk Dievprātam. Dieva, un Dieva, tas ir, mums ir jāizpatīk to, ko Dievs grib mums pasludināt. Un ja kādam ausis ir varbūt ciet, un viņš grib izpatīt cilvēkiem, tad es lūdzu un palīdziet man lūgt, lai tas tā nenotikt, bet mūsu pilsētā atvērtos mūsu valdībām ausis, un lai ausis uz pareizo vārdu. Un ja man ir tagad dota iespēja runāt, tad es jums pateikšu, piektdien bija pasāiga pa pilsētu. Un mans vīrs saka tā, tu zini, nu, viņš būs deputāts, jā, nu, viņam, nu, viņš kandidēs no zaļo zemnieku savienības, un viņš saka, man šodien vajadzēja būt Liepājā kaut kādā tur koncertā un dalīt konfektes. Es apstulbu, es teicu, kādas konfekts dalīt? Nu, tur Gunts Krastiņš dziedās, un mēs no zaļajiem tā kā dalīsim konfekts. Es tā pasīju uz viņam, es viņam saku, tu stulps esi? Konfektes dalīt pirms vēlēšanu, tas ir tik stulbi. Es saku, varbūt tev nākošā dienā teiks, jau aliņš jādala, vai viskijs jālēj. Ko jūs gribat? Pielišķoties, bet tavi darbi, nu, ko tu esi cilvēkiem darījis visa gadu garumā, nu, tie ir tavi darbi. Es saku, es vispār apstulbu, kas ar to lika? Man lika Dana Reizniec Ozola. Un tad es teicu, ārprāts, un viņa arī grib tā kā, nu, iet zeļa, es domāju, Dievs atver viņiem prātu. Nu, man vispār nebija ko teikt. Es saku, bet tas, ka tu esi cilvēkos un
nu, parādi savu, nu, iedot kādam bērnam vai, nu, vai citiem, kas tev lūdz tās brīvbiļetes uz tiem aklparkiem. Nu, iedot, tev tas neko nemaksās, lai, lai cilvēkiem paliek varbūt tiem, ka nav tās naudiņas, lūk, ka Ines tur lūdz, iet, tie tavi darbi, nevis stulbums dalīt konfekts pirms vēlēšanām. Palīdziet man, lai mūsu cilvēkiem, varbūt mūsu Latvija atvertos, nu, saprašana, kas mums ir svarīgāks. Un šīs dievkalpojums bija tiešām tāds, paldies, Vīnes, par svēto garu. Palīdziet man turēties pretī. Un man līdz oktobrim ir jānodod repertuārs, ko es dziedāšu ar jūras akmentiņiem Ziemassvētkos. Bet tā nekad nav bijis. Un es viņiem teicu tā, es sarakstīšu dziesmas, bet dziedāšu tā kā tā citu. Un tur bija Didz Sošinieks, tur bija Lembergs, tur bija Ābele. Es teicu, to, ko man liks svētais gars, un to es arī dziedāšu. Un iemācīties mūsu Tēvs debesīs no galvas, jo viņš tiek skandināts katru gadu. Bet es visu spēju tā spēkā, kas man dar stipri. Slavu Dievam! Slavu Dievam! Tas, tā, tās ir tās, nu, tās vajāšanas kaut kāds, jā. Un, un te ir tā lieta, kad nu, Lūcija to visu darot, jā, mēs te tāds, nu, Lūcija daudz ko pastāstīja, bet princips ir kāds. Viņai jānoliek sevi, nu, tā parastā, parastais tas viedos nos, tas, nu, tas tā, tā parastā visu kopīgi uzvilkt tā maska, viņa rauj to masku nost, un viņa saka nē, jā. Un Dievs būs ar tādiem cilvēkiem, nevis tāpēc, ka dumpenieki, bet tāpēc, ka vienkārši tā ir gaisma. Tā nav vienkārši dupošanās, bet tā ir, tu nesi gaismu. Tu patreiz runā nevis par sevi, bet par šo te, nu, īpašo konceptu. Nu, ir visādi citādi koncepti pareizi, vai ne? Un ja Dievs tev patiešām, ja Dievs tev ir uzticējis, tad neviens cilvēks to neatņems. Neviens cilvēks. Amen. Esi tāda, kā tu esi. Amen. Labs lēciens ir bijis. Lai Dievs svētī mūsu valdības un varas, jo Dievvārdē teica, ka viņas visas ir no tā kunga. Un pat, ja tur kaut kas iet šķērsam, jābūt tādiem cilvēkiem, redzi, jā? Jābūt tādiem cilvēkiem, ka mums jārunā ir. Mums jārunā. Slavu Dievam! Lūcija, mums ir jārunā un jāpasa tas, ko mēs domājam. Un viņiem arī ir vajadzīgi šie padomnieki, kas saka šo patiesību. Viņiem ir vajadzīgi blakam šie padomnieki. Amen. Lai Dievs tev dod drosmi, un lai Dievs tev dod patiesību tavā mutē, un lai tu esi pa gaismu. Katrs baidās zaudēt savu darbu. Vai ne? Pat tas ir tas, par ko mēs runājam. Patreiz tu dari aptuveni to pašu, ko šiem mācekli. Un Dievs atreiz saka, manas bīļais bērns, Lūcija. Lai visi, lai, jā, lai visi valdība, jā. Jā, tā ir tagad.
Labi, ka mums ir vismaz viens Kristus, labi, ka nav vēl pieci Kristi. Mums vismaz viens Dievs mums ir. Jā, lai Dievs mums palīdz. Ir lietas, kas mūs dala, un ir lietas, kas mūs vieno. Un Kristus ir, kas vieno. Un lai viņa spēks ir lielāks nekā tas, lai mēs varbūt neejam tik daudz. Jo atkal, ja mēs būsim normāli kristieši, ja mēs šīs mācības, Kristus mācības, ieņemsim sevi, noliksim no to, ko mūs pasauli piedāvā, tad arī šajās te politiskais krustugunīs, ja? Tad tu meklēsi to vienkārši, ja? Ko Dievs tev liek darīt? Tāpat kā, kad tu veikalā ieej, ko tad man pirkt, ja? Nu, tad šis nerunā nestrīdies stundām par ko, kurš preci ir labāk. Varbūt tas bija kādreiz, bet ne tagad. Mēs ejam vienkārši ņemam to, kas mums patīk. Un lai Dievs mums katram arī dod šo saprašanu, pa kuriem politiķiem tie čekši jāvelk ir. Un Dievs vienalga dod šo brīvību, šo izvēles brīvību arī. Ja? Tas arī vien, tā ir viena no lietām, ko Dievs dod. Es gribu tagad pabeigt Dievkalpam līdz galam. Ja? Tad tā ir tāda... Caur vajāšanām, ciešanām nesta gaisma, teiksim, šādos līmeņos. Mums katram ir savu līmeņu, Lūcija ir savu līmeņu. Bet tad mēs arī te varam redzēt, tad šie te strīdi kaut kādi, un šīs te nepakļaušanās, šī te savas patiesības nešana, un aizstāvot, mēs vienkārši savas patiesības, bet faktiski Lūcija to Kristu šajā pilsētā, šajā svētkos gribēja aizstāvēt, ja? Un ko tas nozīmē? Tas varētu, nu, dažkārt tas varētu maksāt arī kaut ko, jā, to koncertu vispār tu netaisīs, vispār tu nedziedās, varētu viss kaut kas būt, bet tad beigās tas pavērsās citādāk. Un tā ir daudzās lietas mūsu dzīves. Katram mums ir savādāk kaut kas, ja? Es tagad gribētu vēl vienu lietu, tad mums ir tāda svarīga lieta, viena svētdarbība jāizdara šodien. Un tas ir, es gribu izlasīt Salmanu pamācību. Tātad Salmanu pamācība. Trešā nodaļa, 9.10. pants. Pagodini kungu no savas mantas, no savas ražas pirmajiem augļiem, tad pildīsies tavas klētis pār pārēm, un jauns vīns plūdos tavās mucās, un kunga bardzība nenievā, neesi nīgrs, kad viņš tev rāja. Jo kungs pārmāca to, kuru mīl, kā tēvs savu mīļo dēlu. Nu, tas pirmais ir, ko es gribēju teikt, tad pagodini kungu no savas mantas, no savas ražas pirmajiem augļiem, tad pildīsies tavas klētis pār pārēm. Šis ir tas atkal princips, tu atdosi, tev būs. Kā tas notiek? Tas ir īpašs spēks, kas tiek atbrīvots tavā dzīvē. To nevar izskairot, tas nav tā kā samainīs kaut ko vietām, ja? Tas ir tas par to atdošanu. Šādā veidā. Bet ir vēl viena cita atdošana, uz ko es jūs aicinu visus. 5. septembrī, sākot ar 5. septembra, 2 mēneši, katru piekdienu, pulkstenis pusseptiņos, būs mācības. Mācības sauksies jauns pasaules skatījums. Tās būs mācības, uz kurām vajadzētu atnākt gan ilgi esošajiem, draudzē gan maz esošajiem, gan tikko atnākušajiem, ka mēs sagatavotu sevi šīm te kaut kādām pamatmācībām, un mums ir jāgatavojas uz, pēc diviem mēnešiem, mēs pabeigsim, tad būs laiciņš kaut kāds pārtraukums, un atkal būs nākamais šāds te kurs, kad mēs varam vienu cilvēku atvest sev līdz pēc tam. Vienu cilvēku ievest šajā seminārā savā vietā kādu cilvēku. Jauns pasaules skatījums. Tā būs faktiski, tā būs pamata mācība par šīm garīgajām lietām, par garīgo pasauli, tāpēc, ka visas lietas sākas, miesīgās materiālās sākas šajā garīgajā pasaulē. Ja mēs šīs garīgos likumus zinām, un mēs viņus piepildam, mūsu dzīvi mainās. Ja mēs viņus nezinām, nemainās nekas. Tāpēc es tevi aicinu, ka tu piekdienu, pulkstenes pusseptiņos, līdz astoņiem būs mācības, un pulksteni astoņos būs viena stunda slavēšana. Ja tu gribēsi, tu paliksi uz slavēšu, ja tu negribēsi, tu iesprojām. Tev pacienās arī ar kafiju, ar cepumiņiem. Tad tā būs pašas mācības uz kaut kāds 45-50 minūtes. Un tur bez tam būs vēl tāda nedaudz sadraudzības. Ja? Tā kā nāc pats, aicinu vēl kādu līdz. Tā ir šī te vieta, ko es jau teiktu, mēs gatavojamies izdalīt. Mēs pārdodam sevi savu laiku, tā kā šis mācības, viņš nevar tā kā pārdot savu bagātību. Vai man nav laika piekdienas vakaros?
atrod šo laiku, pārdod savu laiku, saņem savu gudrību un pēc tam tu dos to citiem. Ja? Tas ir tas, par ko mēs šodien runājam. Tās būs 8 stundas, tas ir 2 mēneši, 4 nedēļas, 8 piekdienas vakari, kurās tu iegūsi šo pamat zināšanu šīs iegūsi. Ja? Un tad, tagad es tev gribu teikt, šajā pašā sakarā, šī paša dievkalpojuma vārda, tajā svaidījumā, spēkā, gudrībā, pagodri savu kungu no savas mantas, no savas rāšas pirmajiem augļiem. Tad pildīsies tavas klētis pār pāriem. To Dievs apsola. Nevis, ka tu sakrās pats tikai visu. Jākrāj bankā, jākrāj katru kapēciņu, jāliek iekšā, visu ir krājkasītē, visu jāsaliek krājkasītē. Dievs saka, atdod, un tavas šķūņi pildīsies. Kā? Nu, paskaties, kā. Ir lietas, ko mēs reizēm nevaram saprast, kā tas notiek, bet viņš sāk kārtoties, ja mēs šim vārdam esam uzticami. Vairāk mēs liecības netaisīsim, ja pulkstenis jau ir diezgan daudz, ja? Mums viņš nav laika tik ilgi, ja te sēdēt pareizi, ko visiem jāskien, darīt savu darbu, ja? Ja ir laika, kuram ir laika, kurš paliek vēl te? Ir kāda, kam ir laika, es pieraduši palikt. Ja? Lai Dievs dod, kad tev nav tas laiks tik dārgs, ka tu nevar atdot Kristumu šo laiku. Tas ir slikti. Tur arī slēpjas daudz lietas. Kad tu atdos, tu saņēmis. Tu atstās, tu simtkārt saņēmis atpakaļ. Un tā ir debesu valstības gudrība. Tad ņemam savus pirmatņus, ņemam savus otrpatņus matņus, ņemam vēl varbūt desmit kārtīgās ražas un vēl kaut ko. Un atnesam tam kundām, pagodini viņu. Ar ko? Ar to, ka tu no sevis kaut ko atņem un atvod Dievam. Amen? Tā kā paņem rokās. Saka, kungs, es tev pateicos par to, ka man ir iedots. Es tev pateicos, kungs, ka man ir tas, kas man ir. Kungs, un es šodien tev esmu ļoti pateicis, ka tu man esi iedevs manās rokās, ka man ir tas, kas man ir, citam tas ir varbūt tikai tas ceļa sākums, cits jau ilgi iet par šo ceļu un zina, ka kungs patiešām viņam dod. Un lai tas viss vēl turpinās, tas viss vēl pieaug, un lai pasaki, lai man būtu vairāk ko izdalīt tiem citiem kādiem cilvēkiem, lai patiešām man ir pēc tava vārda, lai man pietiek pašam, manam namam un vēl labiem darbiem ārpus mana nama. Kungs, un es tev pateicos, ka es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, kungs, un ka mēs kā tavi taisnie nestāvēsim ar izstiept roku nekad. Mēs tev pateicamies, ka tu esi mūsu labais gans, un mums netrūks. Ne rīt, ne parīt, ne aizparīt, netrūks, ne nieka. Tu mums klāsi šos galdus ienādniekiem redzot. Tu mūs vedīsi pēc skaidra ūdens. Tu mūs vedīsi laukā no visas tumsas. Un pat tumšajās ielajās tu būsi kopā ar mums. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tava gudrība ir tā, kas radīs šo pasauli un zemi. Un es dzīvoju šeit, es esmu daļa no tā. Tu vari visu pārveidot. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs esam pie tevis, ka mēs esam tavās rokās, ka tu mūs apkām, ka tu mūs sauc par saviem bērniem. Mēs tev pateicamies, ka mēs esam Dieva bērni. Mēs esam Dieva namā, Dieva bērni. Mēs šodien tiekamies ar tevi. Mēs tev pateicamies, Tēvs, Jēzus vārdā. Svētī mūsu nākamās dienas. Un lai patiešām ir tā, kā tavā vārdā ir rakstīts, kungs, lai patiešām, kungs, mums pietiek mums pašiem un labiem darbiem. Lai patiešām, kungs, mūsu debesu logi ir vaļā virs mūsu namiem. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tava roka nav par īsu, lai mūs aizsniegt. Un mēs ņemam šodien rokā šīs garīgās debesu atslēgas, šo ziedojumu. Mēs ņemam savās rokās, kungs, un nesam tavā priekšā. Un nesam pie tevis, kungs, lai mūsu dzīvēs viss mainās. Mēs tev atdodam, lai viss sāktu rasties no jauna, lai pārpilnībā mūsu namos rodas kaut kas tāds, kas agrāk nav bijis. Varbūt pat tāds, ko cilvēks savām rokām nevar ne nopelnīt, ne nopirkt, kungs. Mums ir daudz, kas mums ir vajadzīgs mūsu dzīvēs, kungs. Mums ir pat vairāk ir vajadzīgs attiecību sakārtojums, nevis mantas vai jaunas mēbeles vai vēl kaut kas, vai kontu piepildījums. Mums ir vajadzīgs sirds piepildījums, kungs. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs, par to, kas mums ir. Paldies tev, Tēvs, un lai nāk jaunas lietas, Jēzus vārdā. Amen. Tagad nāc, jo Dievs mīl priecīgi devē, vai mēs kaut ko nevaram uzdziedāt? Priecīgi devē, Dievs mīl!